Uzņēmums Clean Air Rēzeknes ietves uztur un apsaimnieko jau 3 gadus. Pat laban līgumā noteiktais termiņš tuvojas izskaņai un pašvaldība saņem arvien vairāk iedzīvotāju sūdzību par trotuāru tīrīšanas kvalitāti, jo galvenā prasība tīrīt tos līdz segumam nevienmēr ir izpildīta. Pilsētā sastaptie rēzeknieši uzņēmuma darbību vērtē dažādi. Man vienīgais ir lieli rati, bet kā draudzenei patiešām šausmiņi ļoti sūdzās, ka nu, nav iespējams izbraukt. Tieši pie mājas netiek tīrīts, nu ir diezgan smagi. It kā pārbrauc, it kā tīra, bet jēgas nu nav. Atlično. Pie mums viss ir lieliski, viss labi. Kopumā ziemā kā bija? Arī labi, kaisīts viss, tīrs. Vienu dienu bija, 6. februārī laikam, slidens. Bet vakarā jau pakaisīja un viss bija labi. Plūka, trotuāri. Slikti, trotuāri slikti. Maskavas ielā 12 Ziemeļu rajonā ir mana māja, un tur pastāvīgi nekas nav tīrīts. Nedaudz pāriet pāri, kur ir pakāpieni, bet lai visu trotuāru nē. Staigājam kā pa pauguriem. Arī mēs saņemam šādas sūdzības. Uz doto brīdi esam saņēmas 5. Mēs cenšamies viņus novērst, lai tālāk tas nenotiktu. Bet, protams, kā apsekojam un dodam atbildi iedzīvotājiem. Nu pat iepirkumu konkursā noskaidrots, ka arī turpmākos 3 gadus ietves un zālājus pilsētā apsaimniekos uzņēmums Clean Air. Starp 3 pretendentiem viņi piedāvāja mazākās izmaksas un likums paredz apstiprināt tieši zemāko cenu. Pērndome uzņēmumam piemēroja naudas sodu 3600 eiro apmērā, šogad 900 eiro, taču tas nav uzskatījis par pamatu neturpināt sadarbību. Tas radikālākais līdzeklis, kā sodīt kompāniju, kas veic pakalpojumus, līguma laušana, nu, viņš nav labākais, un to mēs varam piemērot ļoti piesardzīgi, ņemot vērā nu, tālāku notikumu attīstību. Vai tas ietekmēs stipri vai tiešām uzlabosies ar citu nu, kā teikt, pakalpojumu sniedzēju kvalitāti, darbu kvalitāti, vai mēs atradīsim labāku. Iepriekšējos gadus ietvju apsaimniekošana veikta par 1,7 miljoniem eiro. Jaunajā periodā cenas griezti palielināti līdz 3 miljoniem. Tas izdarīs gan inflācijas, gan darba apjoma dēļ. Asfaltētu ietvju un zālāju platība pilsētā palielinājusies teju 2 reizes. Clean Air aizbildinās, ka pietiekamā kvalitātē veikt darbus laikus kavējusi intensīva snikšana. Līdztekus 6 šā brīža traktortehnikas vienībām un 43 sētniekiem pilsētā darbojas papildus brigādes. Mums arī paredzēts arī struktūrāls izmaiņas, jau, lai ātrāk spētu reaģēt, arī būs papildus darbinieks, kas teicam reaģēt. Jau šodien esam nodrošinājuši vēl papildus traktora tehniku ietvēm. Esam nodrošinājuši 2 mobilās brigādes ar tehniku un 6 darbiniekiem, kas papildus veiks ietu tīrīšanu. Arī šobrīd veicam atlasi uz sētnieka vakanti, vēl papildus 7 cilvēki uz ietvēm. Savukārt pilsētas vadība turpmāk uzņēmuma darbību kontrolēs ar bargākiem līguma noteikumiem, sākot ar sodu 500 eiro apmērā par katru nekvalitatīvu veiktu darbu vai izpildes termiņu kavēšanu, un šoreiz līdz pat līguma laušanai. Ja pieņemsim 3 reizes bija nokavēti termiņi, ja 5 reizes bija uzlikti sodi, un manuprāt, nu, diezgan viegli šos nosacījumus neizpildīt kompānijai, un tad attiecīgi, ja, nu, tiešām, ja mēs redzam, ka tas ļaunprātīgi notiek, un kompānija nereģē uz mūsu prasībām sakārtot savu pakalpojumu, tad mēs varam tādu lēmu arī pieņemt. Februāra sākumā mums bija ļoti daudz negadījumu, lauza rokas, kājas un tā tālāk, tāpēc, ka ceļi bija slideni, un, protams, ka ir tiesības iedzīvotājiem prasīt no tas, nu, gan no pilsētas, gan no apkalpojušas kompānijas dzest viņu zaudējumus sakarā ar ārstēšanu vai ar kādam citam tur negadījumiem. Rēzeknieši aicināti, konstatējot nesakoptas ietves, informāciju ar precīzām adresēm un laiku, bet vislabāk ar fotogrāfijām, sūtīt domas saimniecības pārvaldes speciālistiem mājaslapai www.rēzekne.lv, kā arī sociālo tīklu vietnē Facebook profilam @rēzeknes pilsēta un @kārtīga Rēzekne.
Uzņēmums Cleaner līdz šim bija arī Daugavpils pilsētas atkrituma apsaimniekošanas operators, pret ko pašvaldība vērsusies ar prasību tiesā par nepamatotiem iekasējumiem no iedzīvotājiem vairāk nekā 770 tūkstoši eiro apmērā. Lēmums par līdzekļu piedzīšanu vai nē būs zināms 8. martā.